man ir trauku un aksesuāru uzņēmums. Mēs piedāvājam ļoti plašu klāstu, pannas, katlus, dažādākos aksesuārus, termosus, termokrūzes, bērniem ekoloģiskos traukus. Jaunās māmiņas ir ļoti iecienījuši mūsu jaunās kolekcijas, tīri, kur ir bērnu eko trauki no bambusa, arī silikona. Bambus ir liels saistājais plasmasam. Fisman ražotās pannas ir ar jaunu tehnoloģisku pielietojumu. Ja viņas pareizi kop un pielieto, viņas kalpos ļoti ilgi. Arī pavāri sākuši ir izmantot mūsu prosērijas pannas, bet ļoti arī pavāri ir iecienījuši mūsu nažu kolekcijas, kuras patiešām izmanto jau šefpavāri. Mūsu produkti ir daudz funkcionāli, un lai klientiem ir vieglāk, nosaucot preču kodu, klienta konsultants ievada preču kodu televizorā un ir pieejami visu preču video materiālu, kā pielietot preci. Viens no lielākajiem jaunumiem Fisman produktu klāstā ir portatīvais ūdens ģenerators, kurš ražo ūdeņradi. Īpašības viņam piemīt patiešām unikālas. Lietojot Fisman ģeneratoru ikdienā uzlabojas pašsajūta, tas izvada toksīnus no organismu, paaugstina imunitāti, pātrina vilmaiņas procesu un tam ir antioksidanta īpašības. Mēs atrodamies tirdzniecības centrā Domina pretī veikalam Jusks, kā arī tirdzniecības centrā Mols pretī Svedbankai un tirdzniecības centrā Danna Imantā. Ja nav laika, laipni lūgt mūsu internetveikalā fisman.lv. Mūsu klientiem mēs piedāvājam svētkos iegādāties košu dizaina preces, kas noderēs ikvienam, bet kā jaunums mēs gan internetveikalā, gan arī mūsu veikalos pārdodam jau skaistos dāvanu iepakojumos mūsu preces, kuras ir ar Ziemassvētku noformējumu. Fisman komanda novēl patiešām priecīgas Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu gan mūsu esošajiem klientiem, gan arī topošajiem. Lai jums visiem veicās!